kultūras centra sieviešu koris Daugaviete. Latviešu tautas dziesma Andris Ejāna apdarē Saulī vēlu vakarai. Laura Jākapsone latviešu tautas dziesmas vārdu dziedat meitas savu dziesmu. Imants Kalniņš, Imants Ziedonis, mūžu mūžos būs dziesma. Kormeisteris Rita Plapera, Linda Matveja. Koncertmeistere Lelde Lapsa, vokālā pedagoģe Lelde Šmīdberga, mākslinieckā vadītāja un diriģente Dace Bita. Thank you.
Oh.
plūstā, plūstā lajā.